Kas ir klaps? Pēc būtības tas ir aizsarga mehānisms, refleks, kura galvenais mērķis ir dabūt ārā no elpceļiem svešas daļiņas. Visbiežākais iemesls bērnu vecumā klapum ir vīrusu saslimšanas. Tās paraksts ilgs 5 līdz 10 dienas, ja bērnam nav citu nozīmīgu sūdzību. 5 dienas varam droši arī ārstēties mājās. Ja temperatūra ceļās, varam iedot prettemperatūras zāles. Ja bērnam ir iesnas, jāatcerās, ka tas arī dažkārt var būt bieži iemesls klapuma. Tās sauktās aizdegunas testēšanas dēļ, jo saturs no deguna aiztek uz rīkli un tas izsauc kārdinājumu un beigu rezultāts ir klapošana. Tajā laikā, kad bērns ārstējās mājās, mēs mudinām bērnu daudz uzņemt šķidrumu, mēs cenšamies vēdināt telpas. Un šajā laikā un arī vispār bērnam nevajadzētu būt pakļautam tabakas dūmiem, un bērns ir arī jāmāca pareizi klapot. Liekot priekšā roku, vai arī tā saucamā vampīra klapošana, kad īstenībā mēs klapojam elkonī. Tas ir labāka metode, jo infekcijāzi izsaucēji nenonāk uz rokām, ar kurām mēs pēc tam aiztiekam daudzas virsmas. Ja temperatūra saglabājās vēl 3 dienas, tā paliek biežāka, vai arī sāk sliktāk atbildēt uz prettemperatūras zālēm. Ja bērnam parādās tāda kā sēkšana vai svilpošana krūtīs, ja mūsu pacients ir zīdainis, kuram klapus dēļ ir grūti ēst, vai arī viņš vairāk sāk atgrūst, tas ir iemesls griezties pie ģimenes ārsta. Ja temperatūra uz prettemperatūras zālēm nemazinās nemaz, vai arī šie pacēlumi paliek ārkārtīgi bieži, ja bērns atzīmē, ka viņam ir sāpes krūtīs, ja ir izteikti pātrināta elpošana, apgrūtināta elpošana, ka bērns jau lieto palīgu muskultūru, cilājās ribas, dažreiz pat arī cilājās degunas spārni. Ja bērnam paliek zilas lūpas, ja jūs dzirdat, ka šī elpošana tiešām jau paliek ļoti skaļa un pat neregulāra, ja bērns pats izskatās sanīcis, šie visi ir iemesli, lai grieztos bērnu slimnīcā. Jāatcerās, ka rentgenu neveiks visiem pacientiem. Šis ir izmeklējums, kura nozīmēšanu izlems ārsts. Jāatcerās, ka biežāk, kā jau es teicu, izsaucējs ir vīrusu saslimšanas, un tās mēs ar antibiotikām neārstēsim. Un arī tas, ka bērni arī pat pēc šādas akūtas slimošanas var vēl paklapot 2 nedēļas, bet ar noteikumu, ka šis klapus paliek aizvien mazāks un mazāks. Ja tas tā nav, tad tomēr būtu jāvēršās pie ārsta. Būtu arī jāatcerās, ka bērni savā bērnu vecumā klepo. Līdz 5 gadu vecumam ir pilnīgi absolūti normāli, kad ir kādas 8 epizodes gadā. Pie noteikuma, ka šīs katras 8 epizodes neprasa došanos uz slimnīcu un antibiotiku lietošanu. Bet visā citādi tā būtu jāuztver par normu. Katrā gadījumā, ja jums ir kādas šaubas vai raizes saistībā ar jūsu bērnu veselības stāvokli, neatkarīgi vai tas ir saistīts vai nav saistīts ar klapu, vērsieties pie ārsta pēc padoma.